tomēr viss ir skaists, jo mēs vienmēr, kad izējām ārā, tad ļoti grūti savākties. Nu, ienākot iekšā, jau pārsteidzās. Protams, seifs, viesnīca ir ļoti izdomāta. Vēl pati neesmu skatījusies. Tas ir lukturis. Pirmo reizi nav ne ziediņi, ne zīlonīši. Piedarumi pludmalē, lietu sargi ar viņu apdruku, halāti. Wow, materiāls ļoti labs. Čības, viss labi. Šeit mums bagāža, bet kas šeit ir? Es pat neesmu bijusi, es vienkārši eju un skatos tātad duša. Nu, ļoti dizainerisks hotelis. Lifts ir dizaineriski uztaisīts. Vietu šeit bija dabūt ļoti grūti, bet es joprojām nesapratu, kas ir šis. Šī ir, neesmu izlasījis kaut kādu dzērienu. Pirmo reizi tāds minibārs ir par velti. Arī pirmo reizi. Nu, ziniet, man ļoti patīk minimālisms, bet katra detaļa šeit ir izdomāta. Lampa ir kā koks. Viss, es domāju, ka viss būs sarkanā krāsā, un šeit ir sarkans baseins. Wow! Wow! Ir kur žāvē drēbes, tas ir ļoti labi. Nu, skatieties par to baseinu, ko es teicu. Viņš ir vēl lapi, tā kā lapiņu uztaisīts. Lūk, bārs. Nu, tāds sarkanā krāsā pirmo reizi baseins. Un es uzrakstīju, lai labs skats. Ideāli. Vienkārši ir kur skatīties un baudīt. Nu, un par šo tāds mums nav bijis vēl nekad. Un galdiņš. Nu, ļoti iespēdīgi. Sarkanā basēnā es nezinu, kad es vēl papeldētu, ja ne šeit. Skaisti. Ļoti iespaidīgi. Jā. Nu, Japāņu minimalisms. Apple. Vēl, kas man iespaidoja, protams, katrs ir izdomāts. Dai, atkrīt dvirčučuķi. Atslēdzens ir jaunas, bet kas man patīk, kur bija. No, vai cilvēki nav pacentušies? Un vēl, kas man šeit uzreiz iekrīt acīs, šis augs. Protams, zaļā siena, bet šeit ir tie spicumiņi, man liekas, ir. Es domāju, ka ir uzzīmēti, bet izrādās šis augs. Tā arī lien pa sienu augšā. Tas nav uzzīmēts. Tās ir saknes. Tas man pārsteidz šeit. Neesmu neko tādu redzējis. Nu, skaisti. Ļoti pārsteidzoši skaists hotels. Gribējām tikt citā, bet viss ir pārpildīts joprojām, kaut gan ir janvāris. Mēs cerējām, kad beigsies brīvdienas, tad to izdarīt, bet tikām šajā. Tālūk, ceļojiet un baudiet. Paņēmām citu mašīnu, Hondu nebija, mums iedeva šo. Nu, laikam pieskaņojās mūsu viesnīcas interjeram, nezinu. Paveicās vai ne, nezinu. Nav ne mazākās nojausmas, cik maksā šāda. Redzēsim, kas iekšā.
Neesam braukuši ar mašīnu. Cik mēnešus? Gandrīz 2, jā, 2 mēnešus neesam braukuši. Redzēs, cik dīvaini būs. Pēc 2 mēnešu braukšanas ar visu kaut ko, tikai ne mašīnu. Šofers sežās pie stūres. Nu, kas tam mums te ir iekšā? Nu, skaisti. Viss ar tām līmlentām. Ļoti pārbaudīja mums visu. Katru skrambiņu, nu kas te ir? Tiem, kam mašīnas interesē, varētu paskatīties. Nu, protams, pēc minivan nepierasti tādā. Kaut kāds video reģistrātors. Что-то тоже новенькое для нас. Jāsāk kaut ko mēģināt. Dodamies uz karstajiem termālajiem avotiem. Viss krabi skaistums ir ietverts šajos kalnos, kas ir visi ar džungļiem. Neesam šeit braukuši, tāpēc skati, protams, ir ļoti iespaidīgi. Nu, šis ir kaut kas wow. Plantācijas. Cilvēki ir izdomājuši, kā izklaidēt. Kāpēc ne? Kāpēc ne King Kong parks? Nu, lūdzu, ejam skatīties. Mēs domājam, ka jāiet ar šeit. Parkingu samaksājām. Un, protams, sākās ēšana. Cik tālu jāiet ar nav nekādas nojasmas, kaut kur ejam. Tur mēs ienācām. Ir vēsāks, daudzreiz gaiss. Bet, nu, sajūts ir ļoti, ļoti dīvains. Un mēs domājam, ka te būs viens ezeriņš. Protams, jāmaksā. Nē. Kristāliskais, lūk, zilais. Un tas izrādās nav zilais. Mūsu mērķis ir šis. Un tālāk ir izveidotas staciņas, kur iet. Un sāksim ar, nu, nezinu, bet sajūta dīvaina. It kā džungļi, bet sajūta vienalga, ka tā ir tā kā dekorācija vai filmas. Kilometrs jāiet. Šeit ir daudz, daudz vēsāks un patīkamāk. Ko? Ejam, skatīsimies. Un šeit ir interesants augs. Palma. Palma, bet diezgan tāda
Interesanti. Pagaidām mums viss ir šāds. Nu, ūdens ir kristāli dziļrs. Kaut gan mēs esam tādā apvidū. Mūs pārsteidz vienam kokam lapas augums un cik garas lapas. 4 metra. Nā, 1,86 m augums. Cilvēkam no cik gara lapa. Tādu mēs vēl neesam līdz šim redzējuši, bet nu iespaidīgi. Un šie citi koki ir ar tiem, kas te ir rakstīts. Te ir katrs vēl kaut kāda maz tabliņa. Nu šitien ir ļoti daudz metri. Nu, šis ir kristāliskais ezers. Nu, fotografijā krāsa bija zaļāka. Tas jau ir vajadzīgs arī, lai piesaistītu, protams, bet, nu, ūdens ir tiešām nereāli dziļrs. Nu, tas ir, lai jūs saprastu, kur jūs atrodaties. Varat izlasīt. Reāli. Nu, cietas. Nu, tā kā virve. Tiešām tā kā virve. Saules gaisma praktiski nav. Cik liels saknes. Pēdējie 100 metri. Jā. Nu, šitas ir iespaidīgs. Šits arī ir iespaidīgs, jā. Kā interesanti. Koks. Tādu struktūru. Lielums. Nu, cik lielums? Man roka. Tā var aptuveni salīdzināt. Grūti salīdzināt, tas ir cilvēkam pašam dzīvē jāredz. Tāda sakņu sistēma tikai vīrs pusē. יוסי, איפה אתה? יוסי, תתקדם, תרים אותו.
Nākam no ezerā, šeit viņš tek lejā, izrādās tur bija 30, 50 grādi, un šeit ietek tajā vidējā ezerā. Bet tur ir cilvēku plūsmas rekurlējā, un notiek filmēšana izrādās. Jā, drons arī lido. Tur var redzēt drons, un pilnā klapē tur ir vesela filmēšanas grupa. Paskatīsimies, kā notiek filmēšana. Vienreiz redzēju meža parkā, bet šeit būs iespēja paskatīties, kā tas notiek pilnā apjomā. Nu, ja šlējā jums parādīšu, tur pilns ar kamerām un visu kaut ko. Lūk, filmēšanas grupa. Reāli, kaut kāda realitātes šova. Pagarinātājs kaut kāds. Kameras. Viss notiek. Cik daudz cilvēku. Pārējie tur tālāk ir peldētāji. Bet šī visa grupa. Iesim paskatīties, kā tas notiek. Tur kaut kāda modeli stāv. 5, 4, 3, 2, 1. Pārējie, ko dara? Tā peldās. Jo notiek filmēšana. Cik ir filmēšanas grupa? Un tur vēl aiz viņiem. Tagad viss šitos te, kas bija basēnā, lūdzu, pēc 5 minūtēm atbrīvot basēnu, lai varētu uzņemt kaut kādu tur reklāmu. Un viss šis piesolēja kaut kādu Pepsi vai Kolu iedot, lai viss izot ārā. Nu, mēs mēģināsim braukt uz vietu, kuru džungļos ir upe. Nu, šeit ir skaisti, tiešām skaisti. Bet cilvēku plūsma ir tik liela, kad negribās kaut kā, vispār. Bet ļoti skaisti šeit ir. Man liekas, tur, kur mēs būsim, būs vēl labāk. Tur mēs iznācām no basēna un lūk, visai filmēšanas grupai ir rezervēta vieta. Pilns ar busiem, pilns ar mašīnām. Nu, viss pa nopietnu. Kaut kā tā. Bambusiņš. Bambusa birs. Lūk, ir tas koks ar tām milzīgajām lapām. Un jā, kas augšā, tas lejā, jāsaka tā. Ilgi domājam, vai tie bambus vai mangrovs. Tomēr pēc lapām liekas bambus, varbūt kāds cits veids. Ir pusdienas laiks. Un sāk parādīties kaut kādas skaņas. Otro nedēļu pēc kārtas mēs visur, kur ejam,
vienā brīdī parādās šī skaņa un pēkšņi pazūda. Mēs joprojām domājam, ka tās ir cikādas. Bet viņas pazūd vienā brīdī tik ātri, ka liekas, ka tas ir kaut kāds ūdens sūknis, kas tiek ieslēgts. Atbraucām šeit līdz tuvākam punktam ir 400 metri, bet skaņa ir visapkārt. Tomēr tās ir cikādas, jo ūdens pumps praškam šeit būtu vajadzīgs. Šits ir klusu un viesnīcā vakarā šāds troksnis jums var būt. Ar to jums ir jārēķinās, ja jūs dzīvojat tur, kur ir zaļumi. Un tagad ir pusdienas laiks, varbūt, kad ir ļoti karsts, viņas kaut kādā veidā aktivizējās un sākās šī skaņa. Bambusa birzes. No skaisti. Ļoti skaisti. Bambusa birzes. Un kas tad te? Izdzīvo katrs kā mākliek. Viens eksemplārs. Op. Diezgan liela. Smuki. Ļoti smuks. Finish. Bon voyage. Jūs varat apsēsties. Jūs varat paskatīties. Jā. Nomazgāt rokas. Nu šeit kā karti izskatās. Iesaku iet no rīta, ja kāds ir gājējis. Pusdienas laikā ir ļoti karsts. Karstie avoti. Nedomāju, ka karstie avoti var būt tik karsti. Bet, temperatūrā kā siltā vannā. Šeit jūs varat atpūsties, paēst. Lejā pa tiem basēniņiem cilvēki iet un tad peld augšā uz šo platformu. Es nemēģināju, bet es sapratu, ka upē ūdens ir vēsāks. Kā viņš var būt vēsāks, ja tāds vārošs ūdens iet iekšā? Nezinu. Tūlīt piesim tuvāk un paskatīsimies, kā tas izskatās. Viss ir izdomāts priekš cilvēkiem. Tā tur no tāluma izskatās, bet piesim tuvāk. Smēķēt aizliegts ir visur šeit. Smēķētājiem nepatīkama ziņa, bet celiņi. Šeit cilvēki atstāja drēbes. Un kā tas izskatās. Ūdens ir perfekti tīrs. Temperatūra, man liekas, 50.
Ļoti, ļoti silta, karsta vanna. Nu tā izskatās tur. Un jābūt uzmanīgiem. Bet vēl viņi ir izdomājuši tādas virves palaist, lai cilvēki var kāpt un pāriet tur uz otru pusi. Uztaisīja tādi koki, pie kuriem arī pietrūtos jūs varat iet. Un tālāk jau, protams, ir klasiskais. Esat nonākuši līdz pēdējiem stāvam. Pa tādiem kalniņiem. Pēc tā, ka jūs esat izkarcējušies, jūs ieliecat upē un atsveidzināties, tad uztaisīts šādi. Ja basēnā ieraugat gaišas ādas, cilvēku garu augumu, tad jūs uzreiz saprotat, no kurienes viņš ir atbraucis. Jo vietējie cilvēki peldas drēbēs, un tas ir tāpēc, lai pasargātu sev no saules. Kā jūs redzat labajā pusē. Šeit valda baltas ādas kults. Protams, ka tiek likta arī cepure vai vilkts apģērbs ar garām rokām, tie, kas strādā jūrā, un tas ir tikai veselības nolūkos. Taizemieši ļoti seko līdz savai veselībai, jo medicīna šeit ir ļoti dārga. Tādā veidā taizemieši cenšas ievērot visu iespējamo, lai tik sev pasargātu. No sievietes, protams, krāso seju ar krēmveidīgu masas smilšu krāsā, tas nozīmē to, ka sieviete sargā sev no sejas apdegšanas. Jo tieši šis faktors ir viens no tiem, kas veicina pirmslaicīgu ādas novecošanos. Tur bija dabiskais baseins, šeit ir tāds baseins, ļoti karsts ūdens, es kāju varēju iemērt tikai. Nav uzrakstīts, cik temperatūra šeit ir, bet es domāju 60. Nu, viss ir uztaisīts priekš cilvēkiem. Protams, tur ir viens baseins un šeit ir 2 nodalījumi un duša. Man ļoti patika, kā šeit uztaisīts ir baseina noformējums. Viņi paņēmuši un tās plāksnes izklājuši un uztaisījuši trepītes. Vai nav skaisti? Un viens otrā pārlējās. Bērniem. Skaisti. Un šī superīgā skaņa, kas vienkārši kaut kad sākās un kaut kad beidzās. Izeja. Un, lai beigtu mocīties un kaut ko filmēt, lūk, tas izskatās tā. Un šeit jūs arī varat izlasīt. 42 grādi. Jā, 42 grādi. Un atrodos tas kaut kur šeit, var sakot. Kam ir jūtīgas ausis vai totālā muzikālā dzirde, šāds būtu jāiztur stundu no rīta un stundu vakarā kaut kur. Ja viņš izdomā dzīvot džungļos vai zaļumos. Jā, atgriežamies savā pludmales dzīvē. Bēgums. Cilvēki pastaigājās. Man uzrunāja, cik daudz zivis ir Dienvidāzijā. Jā.